Re, viss ēters ir te! Saimai ir diezgan pamatīgi piesādināta darba diena, bet varbūt nedaudz atvieglo sajūta tas, ka šī ir tāda pavasara sesijas pēdējā darba diena. Protams, ka brīvdienas nav paredzētas kā skolēniem 3 mēnešu garumā. Bet mazliet tāds vieglāks elpas ievilkšana noteikti būs. Jā, plenāras sesijas varbūt nenotiks, taču, protams, daudz dažādu darbu pēc tam arī uz rudeni skatoties. Bet gan par padarīto, gan arī par šīs dienas noteikti darba kārtību Madarai Līcītei šobrīd dodam vārdu, jo viņai ir uz interviju Saimas priekšsēdētāji. Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt skatītāji, labrīt kolēģi. Jā, šodien ir Saeimas pavasara sesijas pēdējā sēde un sākot darbu. Deputāts uzrunās valsts prezidents Egils Levits, bet tagad, kā jau jūs minējāt, mums sarunai pievienojas Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece. Labrīt. Ko jūs īpaši gribētu izcelt šajā pavasara sesijā no paveiktajiem darbiem? Labrīt. Es gribētu teikt, ka darbi ir veikti varbūt tajās trīs galvenajās dimensijās, un tā ir drošība, gan ar to domājot valsts iekšējo drošību, gan arī valsts aizsardzību, un arī tajā skaitā informatīvās telpas stiprināšanu. Un te varētu pieminēt arī tādu dimensiju kā parlamenta ārpolitiskais darbs, jo tas ir bijis ārkārtīgi intensīvs pēdējā laikā. Arī es esmu devusies vairākās ārvalstu vizītēs, tādā lielākā formātā kopā ar Skandināvijas, ar Ziemeļvalstu un Baltijas valstu parlamentu priekšsādātājiem. Mēs tikko bijām Moldovā, salīdzinoši nesen pirms vairākiem mēnešiem trīs Baltijas valstu parlamentu priekšsādātāji apmeklēja Ukrainu. Un arī Saeimas deputāti ļoti intensīvi strādā starptautiskajos formātos, lai veidotu līdzīgāku izpratni Eiropas Savienības un NATO dalību valstu vidū par to, kas notiek Ukrainā. Mēs redzam, ka ir dažādas pozīcijas tādām valstīm kā Vācija, Francija, brīžiem arī Itālija. Tad ir ļoti svarīgi runāt ar parlamentāriešiem, lai tiktu stiprināts arī mūsu redzējums. Jā, tas, kas Ukrainā notiek, tas ir karš, ļoti brutāls karš, un ir konkrēts agresors. Un nedomāju, ka kāda agresora sejas glābšana varētu šo situāciju risināt vai palīdzēt deeskalēt. Tie būtu tikai tādi īstermiņa risinājumi, bet mums ir vajadzīgs ilgtermiņa miers Eiropā. Un tas nozīmē pilnīga Ukrainas uzvara šajā karā. Tādēļ Saeimas deputāti strādā ļoti intensīvi, lai šo situāciju vēlreiz un neatlaidīgi skaidrotu visiem mūsu starptautiskajiem partneriem. Es pieminēšu vēl enerģētiku, kur notiek ļoti liels darbs, gan ekonomikas ministrija, gan Saeimas tautsaimniecības komisija ar šiem jautājumiem strādā. Tāpat tiek meklēti risinājumi, lai palīdzētu iedzīvotājiem, jo mēs saprotam, ka rudens nāks ar jauniem apkures tarifiem, cenas elektroenerģijai celsies, tas nav noslēpums, un labklājības ministrija kopā ar ekonomikas ministriju ļoti intensīvi meklē šos risinājumus. Trešā lieta, ko pavisam īsi pieminēšu, ir atbalsts Ukrainas civiliedzīvotājiem Latvijā. Saeima ir pieņēmusi īpašu likumu par atbalstu Ukraiņiem, kas ir Latvijā, un šis likums tiek grozīts, mainīts, papildināts, tāpēc, ka ir redzami jaunas vajadzības. Lēms par šī likuma papildināšanu ir norma par to, ka sabiedriskajiem medijiem valsts valodā veidoties ziņu materiāli būs ienodot komerces medijiem. Vai jūs prāt tādējādi netiks vaināt sabiedriskajiem medijiem? Jā, bet tad mēs arī nevēlti runājam šobrīd ļoti daudz par drošību, par informatīvās telpas stiprināšanu. Mēs gribētu, lai notikumi, kas tiek atspoguļoti no Latvijas valsts viedokļa, pārstāvot arī satversmē ietvertās vērtības, izskanētu plašāk un saskartu arī tos iedzīvotājus, kur ir lielā mērā dzīvojuši Krievijas informatīvās telpas ietekmē. Mums ir ļoti svarīgi, lai šie Latvijas valsts vēstījumi, arī sabiedriskā mediju vēstījumi, aizskanētu līdz tiem cilvēkiem, kuru domāšanu, diemžēl, ir ietekmējusi Kremļa propaganda. Jā, bet tādējādi arī auditori no sabiedriskā mediju arī pārietu. Nē, es gribētu teikt, ka Saeima meklē arī jaunus risinājumus.
domas, kā šo situāciju, kā parādīt, ka tieši sabiedriskā mēdija veidoti materiāli. Un arī šodien Saeima lems, piemēram, ka ja šo situāciju, ja šos materiālus nodod komercmēdijiem, tad tur, piemēram, ir jābūt norādītam, ka tie ir konkrēti sabiedriskā mēdija veidoti materiāli. Attiecībā uz televīzijas ziņu sižetiem ļoti svarīgi ir saglabāt logo. Jā, nu, es saprotu arī sabiedriskā mēdija pozīciju, bet ir nevelti sabiedriskais mēdijs saņem arī valsts budžeta dotāciju. Un tie ir valstiski jautājumi visai sabiedrībai, ļoti svarīgi jautājumi. Un auditorijas sasniegšana, lielākas auditorijas sasniegšana šodienas apstākļos, tas ir ļoti būtiski. Vai tas nozīmē, ka sabiedriskais mēdijs varētu dabūt arī vēl kādu papildus budžeta finansējumu? Nu, par to būtu jādomā, jāraugās. Tad ir jābūt, jā, es zinu, ka sabiedriskais mēdijs ir iesniedzis pieprasījums kultūras ministrijā. Kultūras ministrija to vērtē, bet jābūt arī finanšu ministrijas vērtējumam. Jūs jau nedaudz pieskārāties šim jautājumam par to, kāda varētu būt situācija rudenī ar vienkāpošie rēķini. Šodien Saeima lems par pensiju indeksāciju no 1. Augusta jau. Vai ar to varētu būt pietiekama un kāda varbūt būtu tie būtiskākie lēmumi, kas vēl Saeimai būs jāpieņem, lai palīdzētu iedzīvotājiem? Jā, nu nevelti būs tā, ka, lai arī tik plānots slēgt Saeimas sesiju, mēs jau plānojam nākamās Saeimas sēdes pēc, burtiski jau pēc pāris nedēļām. Tas nozīmē, tās varētu būt ārkārtas sēdes? Jā, tās varētu būt ārkārtas sēdes, jo šajā vasarā, es domāju, gan valdībai, gan parlamentam būs jāstrādā intensīvi. Un zinu, ka šis darbs ir uzsākts, ir pietiekami daudz vēl neizmantotu iespēju, gan attiecībā uz tarifu samazināšanu, gan arī attiecībā uz lielāku atbalstu sniegšanu iedzīvotājiem. Precīzi, kādi tie mehānismi būs, par to vēl lemj un par to vēl mēģina šos risinājumus rast, gan ekonomikas ministrija, gan labklājības ministrija. Parlaments iesaistīsies noteikti atbildīgās komisijas, tautsaimniecības komisija, sociālo un darba lietu komisija lems. Nu, jāteic, ka ne tikai Saeimas komisijām, bet arī parlamentāriešiem šī būs tāda darbīga vasara. Jā, un vēl Saeima šodien lems arī par padomju slēvinošo pieminekļu nojaukšanu. Vai var teikt, ka šorodien Latvija būs atbrīvot no šiem pieminekļiem? Es ļoti ceru, ka jā. Viena lieta ir, protams, ka parlaments šo likumu pieņems, bet jāraugās, kādas iespējas būs šo likumu arī īstenot. Es ceru, ka Rīgas doma nevilcināsies un mēs nonāksim arī pie šī risinājuma. Okupāciju slavinošiem pieminekļiem Latvijā nav jābūt. Es esmu gandarīta, ka Saeimas vairākums ir nonācis pie šīs atziņas Nacionāla apvienība, ko es pārstāvu par to, runāju jau pirms gadiem. Nu, šobrīd tas ir sadzirdēts. Vēl runājot par darbu Saeimā, 7 Saeimas deputāti ir izdot kriminālu vajāšanai. Pēc divām nedēļām atskanēja aicinājums uz kautiņu. Jūsuprāt, vai šajā Saeimā nav zemākais deputātu kultūras un ētikas izpratnes līmenis? Es negribētu to tā salīdzināt, jo ja mēs raugāmies vēsturē un ja raugāmies, kā strādāja iepriekšējie Saeimas sasaukumi, nu, katram bija nu, sava laika nu, varbūt izpratne par politikas, par pieņemto politikā. Un, jā, nu, šī Saeima, var teikt, ir vēlētāju gribas arī atspoguļojums. Man ir ļoti žēl. Bet par to, kas brīžiem arī notiek Saeimas sēdēs, bet nu, tā ir demokrātija. Es varētu arī teikt, ka citos parlamentos ir mazliet pat karstāk gājis, bet nu jā, vēlēšanas tuvojas. Es ļoti ceru, ka vēlētāji arī nu, dos savu vērtējumu attiecībā uz šiem parlamentāriešiem. Tad tas būtu jāizlem vēlētājiem? Es domāju, tas ir jāizlem vēlētājiem, par to lemj arī parlaments, ir īpaša komisija, ētikas komisija, kas vērtē šādus starpgadījumus. Un mēs redzam, ka arī ētikas komisijas piespriestie nu, sodi vai pret šiem parlamentāriešiem, pret šiem arī ļoti nopietnajiem pārkāpumiem ir pietiekami bargi. Tā ir bijusi pat izslēgšana no Saeimas sēdēm, tas nozīmē, ka parlamentārietis nevar piedalīties Saeimas darbā, ne parlamenta sēdēs, ne attiecīgo komisiju sēdēs, un viņš nesaņem par to arī atalgojumu. Tā kā, nu, tas ir tāds arī jūtams sots. Jā, Krievijas domē ir izskanējuši aicinājumu pārskatīt Baltijas valsts un arī Ukrainas neatkarības atzīšanu. Vai jūs nesaskatāt šeit draudus Latvijai? Es domāju, ka mēs saskatām, ka šeit, ka ir Latvijai jāstrādā ļoti intensīvi ārpolitiski, un arī parlaments to dara. Tikko kā bija tikšanās ar
Latvijā akreditētajiem ārvalstu viesniekiem mēs pārrunājām situāciju, pārrunājām karu Ukrainā, pārrunājām arī to, kā konsolidēt Eiropas Savienības valstu NATO dalību valstu pozīcijas, lai tā būtu vienotāka, skaidrojām Latvijas drošības situāciju, un šis dialogs ir ārkārtīgi svarīgs. Ļoti svarīgs ir Amerikas Savienoto valstu atbalsts. Šī rītais uzteikšu lielu paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums. Paldies, Madara Līcīte un Ināra Mūrniece par Saeimas darbu. Pavasara sesijas pēdējā diena šodien, bet, kā jau dzirdējāt, pēc pāris nedēļām, iespējams, ar kārtējām ārkārtas plenārsēdēm parlaments būs atpakaļ pie kopējā darba, jo